šodien bija baigi slapjais. No sākuma pirmajā iebraucienā treninga sesijā šo pilnīgi neko nevarēja saprast, kas notiekās. Peldēji, nebija saķere, bet pēc tam jau pirmajā hītā jau parādījās saķere, jau varēja jau gāzīt piedot. Pirmais hīts nobraukts, pirmajā hītā man salika kopā ar visām pilnpiedziņām, līdz ar to startā palika pēdējais. Bet kaut kādā mirklī dabūju jau pacīnīties līdz pat kaut kādai otrai vietai, bet nu, ar džokeru apļiem tur izlīdzinājās, līdz ar to tā arī pēdējais nobrauc. Ir apmierināts ar rezultātu, jo savā klasē es šobrīd ceturtais. Domāju, ka laiki ar katru apūtas laiku skāpināšu, jo saķer veidojās, pieredze veidojās, un līdz ar to sāksim skatīties, ka ko ar iepām varam mainīt. Un, nu, gribas vairāk to saķert, jo šitai mašīnai ir jauda, viņai vajag saķert. Otrajā braucienā pirmā pozīcija, bet nu, uzņemot startu, liekot otrajā neielikās pārāk labi un pazaudē visas pozīcijas, praktiski pats pēdējais paliku. Bet nu, tāpatās, laika gaitā visi braucieni izcīnījos līdz otrajai vietai, līdz ar to tas arī diezgan labs sasniegums. Starta pozīcija bija ok, pirmā rindā tā kā trešā vieta, laba vieta es uzskatu, bet parālu startu neielikās otrajā ātrumā. Līdz ar to pazaudēju savas vietas, sāku no pēdējās vietas, nu, tad izcīnījos līdz trešajai vietai. Bet nu tā, smagi. Praktiski bija otrais, es laiku turējos jau, bet Jokers zaudēja vienkārši. Pārējās viss bija trajektorijas patīkami. Izlēc semifināls, kur visiem bija diezgan liels pārsteigums, bet kā pret manīm izrādījās diezgan labs sekmīgs brauciens pirmā vieta. Līdz ar to fināla braucienā pirmā rinda izcīnīta. Finālā patīkams arī, nu, pirmā starta rinda, bet pārāk masa asfalts bija, līdz ar to aiz starta zonas jau paliku trešais pēc starta, bet nu, pēc tam izcīnīju otro vietu, praktiski visu laiku noturēju otro pozīciju, vienīgais pēdējā aplī, tomēr pārāk bija spīķis un vienā aplītī man atrada man vienu mazu kļūdiņu. Un apziņu, bet nu, tā mēs finišā, var teikt, iegājām līdz ar. Bet diena, priekš manīm, ka šis čempionāts bija augstākā līmeņa to no sacensībām, līdz ar to mēs par rezultātu esam apmierināts. Trešā vieta Ziemeļa Eiropas čempionātā pirmajā etapā labs sasniegums. Laba pieredze, jo no paša sākuma ar visu taustīšanos, ar laika apstākļiem, nu, perfekt, vienkārši diena pavadīta un daudz kas jauns bija priekš manīm un ir kaulos, ir mašīnā, ir, var braukt.